nezināsim, jo ķieģeļi tiem noderēja akmeņu vietā un zemes piķis kaļķ vietā. Un tie teica, celsim sev pilsētu ar torni, kur virsotne sniedzas debesīs. Ar to mēs sev sagādāsim vārdu un netiksim izkaisīt pa visu zemi. Krieva bībeles ir savādāk. Ar to mēs sev sagādāsim vārdu un netiksim izkaisīt pa visu zemi. Neko viņi gribēja vēl vairāk būt vienoti. Viņi, tāpēc viņi gribēja celt pilsētu un Bābeli troni, lai netiktu izkaisīt pa pilsētu, lai viņi būtu kā viena. Un tas kungs nonāca, lai apraudzītu pilsētu un torni, ko cilvēka bērni cēle. Un tas kungs sacīja, lūk, tā ir viena tauta un tiem visiem ir viena valoda. Tas ir tikai sākums viņu rīcībai. Un turpmāk nekas, ko tie nodomājuši, vairs nebūs tiem neiespējams. Cik liels, te ir laikam ir teikts par to, cik liels ir spēks vienotībā. Tas viss kā iesim, nolaidīsimies un sajauksim viņu valodu, kā tie vairs nesaprot cita valodu. Un tas kungs tos izklīdināja no tās vietas pa visu zemes virsu. Un viņi mitējās celt pilsētu. Tāpēc tās vietas vārds tika nosaukts Bābeli, jo tur tas kungs sajauca visas zemes valodas. Un no turienes viņš tos izklīdināja pa visu zemes virsu. Ja tā būtu senebrēja valoda, tad nevarētu būt senebrēja valoda no vienas valodas izveidoties vairākas valodas. Tas tās valodas būtu ļoti vienādas. Ja tad vācu valoda būtu tā kā tāda senebrēja valoda, bet diemžēl tā nav. Tad latviešu valoda ļoti, tad būtu jābūt diezgan līdzīgai franču valodai, bet diemžēl tā nav. Jo, nu, ja būtu tā teorija, ka bija kaut kāda sena viena valoda. Bet rakstīts, ka bija viena valoda. Un Dievs sajauca valodas, un viņi pat tāpēc viņi nevarēja vai viens otru saprast un tik izkaisīt pa visu zemi. Ziniet, tas, kā jūs domājat, kā tas varētu būt? Vienkārši padomāt par to, kā Dievs varēja samaisīt valodas. Kā tas varētu notikt? Es nekad iedomājušies to principu. Es iedomājos, tas varētu būt tā, ka tā kā vāze, viena smuka, vesela vāze, viņa nokrīt un sabrumstalās. Un it kā viņa viena vesela valoda, bet tajā pašā viņa vairs nav vesela valoda. Nebis valoda, vāze. Tāpat es domāju, tam valodām varēja būt tā, kad Dievs vienkārši sašķēdīja to vienu lielu vienu valodu, kas bija bagāta. Un sanāca ļoti daudz dialektu. Ļoti daudz viņi no sākuma nevarēja saprast viens otrs, ka tie dialekti izveidojās. Nu, jā, seko tam līdzi. Un tāpēc viņi izklīda. Tāpēc, kad zuda tā viena valoda. Bet skatīsimies tālāk. Un tagad atvērsim paralēli. Reāli šai vietai ir viena cita. O tieši to apustuļu darbas otro nodaļu. Apustuļu darbu otrā nodaļa no pirmā panta izlasīsim. Kas notika tajā brīdī, kad apustuļi tika kristīti svētajā garā, un viņi sāk lūgt mēlēs. Mēs izlasīsim konkrēti, kā tu rakstīts. Jāņa, Marka. Re, kur viņi ir. Tā. Otrā. Kad vasaras svētku diena bija atnākusi, visi bija sapulcējušies vienā vietā. Un piepeši no debesīm nonāca rūkoņa, it kā stiprs vējš pūstu, un piepildīja visu namu, kur tie sēdēja. Un viņiem parādījās it kā uguns mēles, kas sadalījās un nolaidās uz ikvienu no tiem. Un visi tika piepildīti ar svēto garu un sāk runāt citās mēlēs, kā gars tiem deva izrunāt. Nu, mēs zinām visu šo vietu. Tu kristies svēta gara, tu sāc runāt mēlēs, kā gars tev liek izrunāt. Bet Jeruzalēmē, lasam tālāk, bet Jeruzalēmē dzīvoja jūdi, dievbīgi vīri, no visādām tautām zem debesis. No visādām tautām zem debesis. Un skatīties, kas tālāk rakstīts. Kad šī balss atskanēja, ļaužu pulks sanāca kopā un izbijās, jo ik viens tos dzirdēja runājam savā valodā. Un tālāk vēl interesantāk. Tie sabējās un brīnīdzamies sacīja, vai visi šie, kas runā, nav galilieši? Kā tad mēs ik viens dzirdam savu dzimto valodu? Skatīties, un te sākās. Iedomājies, 12, vai cik viņi tur bija vispār mācīgi laikam ap 100, nezinu, kā tie vēsturnieki tur nolēma, cik viņi tur bija, kas kristījās, bet ja pat viņi ir bija 12, viņi sāka lūgt mēlēs, kā garsti, ka viņi izrunāt,
un skatīties, kādas tautības dzirdē savu dialektu. Partieši, mēdieši, elāmieši, kas dzīvojam Mezopotāmijā, Jūdijā un Kapadoķijā, Pontā un Āzijā, Frīdzijā un Pamfilijā, Ēģiptē un Lībijas novadas uz Kirēnas pusi, un še uz diviem apmetušies romieši, jūdi un proseliti, krētieši un arābi. Mēs dzirdam tos mūsu pašu valodās. Dieva lielos darbus paužam. Tur nebija pat divas valodas. Mēs neesam izskaidījis, cik tur bija. Bet patiesībā tās bija visas valodas, kas bija zināmā tās teritorijā, lielā teritorijā tautās, kas dzīvoja. Tas neizskatās pēc tā. Ja Bābeles torņa, kad bija Bābeles torņa cēla, viņi runāja vienā vēlē, Dievs sajauc vienu valodu un izveidojas daudzas valodas. Persiešu, rībiešu, ēģiptiešu, es nezinu, varu, ka tajā laikā vēl nebija Ēģiptes, bet es kā principu runāju. Ja? Sašķēlās šī daudz dialektu, daudz valodās. Un kas notika? Kad notika šī svētā gara kristība. Viņi sāk runāt valodās, ko saprata visas šīs tautas. Tāda sajūta, kad viņi paņēma šo vāzi un salīmē kopā un izveidojas viena valoda. Izveidojas tā valoda, kas bija, viņi sāka saprast. It kā atzima tā vēsturiskā epopēja, tā valoda, kas bija Ēdens dārzā, tā valoda, kas bija debesīs, tā valoda, kas būs debesīs, ka mēs nu, to nokļūsim. Un tas ir brīnums. Un es vienkārši, kāpēc atvēru šo šķautni runāšanu mēlēs? To, ka tā valotā nav vienkārši, mēs kaut ko darām. Mēs esam atvērši pēc tam tālāk to vietu, pirmā korintiešiem vēstuli, kuru veseli nodaļu runā tieši par to, par valodām, par mēlēm. Tur, ka Dieva gars runā ar mūsu garu, Dieva valoda runā mūsos. Kāpēc es atvēršu šo šķautni? Jo tad, kad mēs lūdzam mēlēs, tad, kad mēs pielūdzam mēlēs, tad, kad mēs nebēs runājam ar cilvēku, cilvēki jārunā pagaidām, ja nav tā otrs brīnums, kad tu sāc runāt mēlēs un citā valodā, tas ir cita epopēja. Bet, kad mēs runājam Dievam, mēs runājam debesu valodā. Tāpēc nekautrējies, attīsti šo valodu, Dievs saprot šo valodu. Un vēl jau vairāk, kad tu sāc lūgt tev, atnāk, es nezinu, man vienmēr atnāc sajūt, ka atnāk kaut kas pārpildi, kaut kāds svaidījums, tu sāc saprast, un tad tev svētais gars dot tavam smadzenēm, vai tev par ko lūgt, vai par ko darīt. Tas ir viens moments, un citreiz, principā, tu pat nezini, par ko tu lūdz. Bet tu lūdz, un tu tikai nojaut, ka tev iet, tu aizlūdz par kādu. Tu nezini par ko, tu nezini kādu situāciju. Bet Dievs svētais gars ir paņēmis tevi, un tu, kad lūdz Dieva debesu valodā, tu sāni par kādu aizlūdz. Es zinu, ka manai sievei ļoti daudz tādas liecības, viņai tā dāvana lūgt. Un viņi saka, nu, vienkārši atnāk vēlme lūgt. Un es lūdzu, es nezinu par ko, bet es vienkārši jūtu, kad svētais gars man vienkārši paņem, un es vienkārši lūdzu mēlēs. Lūdzu tajā valodā, kā svētais gars dod izrunāt. Un ziniet, varu, ka pēc kad nedēļas, pēc kāda viņi uzzina par kaut kādu situāciju, pateicoties kurai, viss ir labi, tieši tāpēc, kad notika tā, kā notika, ka viņa bija paklausīga svētajam garam un ļāva svētajam garam izmantot tevi, tavu un aizlūgt par to. Jo patiešām daudzreiz mūsu smadzenes neļauj to darīt, arī kad pielūksmē vai pielūdzam vai kaut ko darīm. Ir kaut kāds viens etaps, ko mēs saprotam līdz kaut kādam vienam. Dievs, tu esi varens un viss, bet es zinu, ka Dievs ir katru no mums grib vest tālāk. Grib izmantot katru mūsu kā savu instrumentu, lai kaut ko darītu. Un tāpēc Dievs iedēja šo fantastisko, nu es nevarētu teikt pa ieroci, nē, bet gudrību. Tā, man liekas, ka tas izpaužas varu no Dieva gudrību, lai mums būtu spējīgi izpildīt Dieva gribu šīs zemes vai tajā vietā, kurā mēs atrodamies. Dievs mums iedēja šo dāvanu runāt debesu valodā. Apmēram, es skaidri sakos, ja? Es vienkārši gribēju vēlreiz akcentēt, cik ir svarīgi, cik ir brīnišķīgi tā dāvana pielūgt, lūgt, mēlēs, lūgt, mēlēs. Tas mēs ļaujam svētam garam kaut ko darīt. Un tagad es pamazām pieeju pie tās otrās
lietas, ko es gribēju padalīties ar jums, ir vairāk iedvesmot jūs. Es jau pirms tam iedvesmoju arī levītus un pateicos jums visiem par to, ka jūs esat šeit. Jūs esat šeit pilsētā. Un tā dāvana, ka mēs lūdzam, ka mēs kaut ko daram, mēs izpildam Dieva gribu. Un kāpēc? Es tagad pieeju pie tā otrā tās idejas, ko es gribēju padalīties, ka es ļoti ilgu laiku, bet kaut ko pēdējā laikā es tieši domāju, ar ko draudze jaunā paudze atšķirās no daudzām citām baznīcām. No labām baznīcām. Nesaku, ka viņi nav no visas, no Dieva svaidītas baznīcas. Viņas dar savu darbu, kā kuram ir Dievs. Bet ar ko atšķirāmies jaunā paudze? Ar mēs, kā mēs, ziniet, es sāku domāt, ka pirmkārt, Dievs ieliec mūsu kustībai, mūsu baznīcai, jaunai paudzei, apustule Aleksēju. Un es zinu, ka viņš ir, uz viņu ir pravietisks svaidījums. Par viņu ir pravietis svaidījums, viņš ir kā pravietis. Un viņš nav pravietis tikai kaut kādu personīgu dzīvi, bet viņš ir tas pravietis, kas pravieto valstīm, kas pravieto laikmetam. Kā to, un patiesībā laiks ar to pierāda. Bija laiks 10 gada vai 12 apkaļ, kad Aleksējs no skatuves pravietoja par to, ka homoseksuālums ir tikai sākums musulmanismam, sākums krīzei, kad kristietība var iet, nu, ne secen, bet kristietība var spēkā, zemot, tāpēc, ka musulmans sāks augt spēkā, un viņš to pravietoja, kad nedrīkst ne to pieņemt, lūdziet par to, nepieļaujiet homoseksuālu to gājiens. Un viņš domā, akal tā politika, akal kaut kas, nu, akal garām, kam tā, nē, vajag glābt cilvēks, nu tālēk, bet ziniet, tiem pravietiskiem, pateicoties tiem pravietiskiem vārdiem. Pateicoties to, ka tas tika atskaņots, tika izveidota kustība sargi uz mūriem. Pateicoties kam, sāka skanēt lūkšanas pār zemi, pār tautām. Aizsardzības lūkšanas attiecības, kā pirmais lauru laps, kā pirmais auglis, tām lūkšanām bija patiesi mūsu saimā sēdē kristieši. Patieši kristieši, nevis tikai, kas runāja, kad mēs esam kristieši. No sākuma domāju, nu, ko tu tur Inta mums Feldmana sēna bija saimā, un tur bija Šlēsters bija saimā, nu, jo viņa sievs ar citu ir kristieti. Viņa sievi ir vada Latvijā ļoti spēcīgu kustību, lūkšanas kustību. Viņa tā sieviešu konferences patiesībā notiek pateicoties Olgai un Šlēsters sievai. Tas, kas aicina ļoti spēcīgus praviešus uz Latviju. Un šī kustība sarga uz mūra sāka lūgt ne tikai par cilvēku vajadzībām, par dziedināšanu, bet sāka lūgt tieši kā visi smējās par politiku. Bet pateicoties tām lūgšanām, pateicoties to, kad bija saimā Inta, nu, kristieki cilvēki, viņi nepieļāva to pašu likuma projektu, kas gribēja skolās, lai tiktu apmācīti bērni, kad mamma tētis neobligāti ir sievietu mamma. Pateicoties tam, kad tur bija kristieši. Bet pirmsākums ir tam, kad pravietisks vārds, kas reaģē uz kaut kādām kustību lūkšanām, un pateicoties šīm lūkšanām bija aizsardzība par zemi. Sarodiet? Un jo tālāk, jo vairāk es redzu, kā piepildās visi pravietiskie vārdi, ko Dievs ir devis mūsu pravietam Aleksējam. Un tāpēc es domāju, kādēļ mēs atšķiramies jaunā paudze? Ziniet, ar ko mēs atšķiramies? Mēs esam tie sargi uz mūriem. Mēs esam tie, jo cilvēks meklē cilvēks, Dievs meklē cilvēku, caur kuru viņš varētu darīt to savu darbu. Viņš grib glābt šo pilsētu. Viņš grib, lai šī pilsēta ir svētīta. Viņš grib, lai apkārtnes pilsētas svētīta, bet viņam ir vajadzīgs cilvēks, kas to apliecina. Cilvēks, kas aizlūdz, kura sirdī ir šī pilsēta. Un tāpēc, un viena no šīm uzdevumiem tieši dot draudzē jaunā paudze. Mēs neesam tik populāri, jo mēs esam pārāk, nu, kā smējās, politiski. Bet tā nav politika. Tā es, kā es viņu saucu, sargi uz mūriem. Pateicoties šīm lūkšanām, mēs kā sargi, kas stāvam, kas redzam nākam ienaidnieku, mēs ceļam trauksmi, mēs lūzam, pateicoties šām trauksmē, šis ienaidnieks nevar ienākt šī zemē. Un es ticu, neskatoties visu to, ka varbūt, ka Latvijā tur ekonomiskā situācija nav tik spīdoša, un pensijas mazas, un darba nav, un tālāk. Tas viss ir pārējošs etaps. Mūsu zeme ir, patiesi ir apzīmogot no Dieva. Mēs redzēsim lielu Dieva slavu.
Jo es zinu citam pravietiskam vārdam, kas tika pravietots no tā paša mūsu pravieša, Aleksija, kad teica, ka atmoda nāks caur Baltijas valstīm, caur no Latvijas nāks atmoda uz visu Eiropas Savienību. Un ziniet, es sāku ticēt, kad? Šim pravietiskam vārdam. Es vienkārši tur runā, lai jūs iedvesmotu to, ka jūs nākat uz baznīcu, jūs lūdzat, jūs ejat, darat labdarības darbus, ka tas nav velti. Es jums tiešām saku lielu paldies par jūsu uzticību, jo tas nav viegli. Jo uz jums varbūt daudz skatās kā uz nenormāliem, kur jūs lienat politikā, vajag mīlēt cilvēkus, vai kaut ko tur darīt uši pusi. Tas viss ir savā vietā. Bet maz ir tādu, kas ir kā sargu uz mūriem, kas ir spējīgi aizlūgt par pilsētu, kas ir spējīgi nest uz lūkšanas rokām šo pilsētu. Un jūs esat piesaukti tam. Un ja jūs esat šeit, tas nozīmē, ka jūs esat spējīgi to darīt. Un Dievs svaidīs. Es zinu, ka Dieva alga nāks par katru baznīcu, par katru, kas ir nolēmis to darīt. Atgriežoties pie pēdējā svaidu, kas mani pēdējā pravietojuma, kas mani iedvesmo ļoti spēcīgi par to, ka atmoda nāks caur Baltijas valstīm, no Latvijas. Latvija nav paredzēta karam. Daudz grib Delfos rakstīt, nu, karš, tur Krievi uzbruks, tur Eiropa uzbruks, NATO. Latvija nav paredzēta karam. Dieva plāns pavisam cits. Tas ir Jēzus Kristus vārdā, es tam ticu, kāpēc? Jo pravietisks vārds saka, no Latvijas būs atmoda. Tad, kad atbrauc atcerieties pirmais auglis tam, kas tic, ka šis pravietiskais vārds piepildīsies, kad atbrauc atcerieties praviete, nu, viņa bija Olgas baznīcā. Nu, viņa visu pravietoja. Nu, neatcerieties. Nebija viens uz tiem dievkalpojumiem, kad no Amerikas tā praviet. Un tagad, sapcīt, Bens ir no tās pašas kalpo, no tās pašas baznīcas. Nu, kā viņa sauc? Neatcerieties. Nu, viņai tā dāvana, ka viņa vienkārši varētu sāk pravietot, pat nevar iztulkot. Viņa saka, ierakstiet, pēc tam iztulkosiet. Un viņa tāpat pravietoja Aleksejam. Un tajā, un Aleksejs mums nolasīja to, ko viņa teica. Viņa vispār nezina, kas te notiek Latvijā. Viņa vispār ir no Brazīlijas vai no kaut kurienes, bet dzīvo Amerikā. Un viņa teica, ka tur jauns laiks, tev būs satikšanās ar karaļiem un tā tālāk. Un viņa teica, ka Latvijā būs lieli kristīgi svētki. Notiks Latvijā ģimenes svētki, kristīgas svētki. Ziniet, man tā, es, kad dzirdēju to pravietisku, tas atbilst tam pravietiskam, ko gādu apakaļ Aleksejs sāka teikt no katedras. Par to, ka Latvija ir paredzēta no Latvijas nāk tā citadeļa evropieskā prabužķiņa. Tie ir tie pravietiskā vārdi. Un tas ir tiešām kā atbildi uz to. Arī tas pravietis teica to pašu. Tas ir pirmkārt. Otrkārt, nesen kā. Kad bija konferences tagad, tas pagājušā nedēļa beidzās otrdien, šonedēļ beidzās otrdien, bija atbraucis Amerikā, ir lūkšanu dievu, tāds kalpojums, viņi jau 27 gadus, viņiem ir 24 stundas dienaktā tikai lūkšana. Tur ir iesaistīti gan 2000 un vairāk cilvēku, kas ir šī kalpojumā, un atbrauca tas, kas rada načaļnik, tas, kas ir izveidojis šo dievkalpumu 27 gadu. Viņš bija ar asarām acīm, kurš bija uz to dievkalpumu te Rīgā? Nebija neviens aizbraucis. Viņš ar asarām acīs teica, ka Dievs viņam Amerikā teica, ka viņam jābrauc uz Baltijas valstīm, viņš teica, ka atmodas sākums, pēdējā lielā atmoda sāksies no Baltijas valstīm. Latvijas, Igaunijas, Tallins. Viņš to zināja jau daudz, bet viņš vienkārši lūdza, viņam Dievs to teica, viņš par to lūdza, bet viņš nezināja, kā. Viņš vispār neko nevienu nezināja, kas te darās. Bet tas tev iedvesmoja, tu jūti to, ka tu esi Dieva plānā. Mans brāli un māsa, jūs esat Dieva plānos. Visu, ko jūs darat, visu, ko jūs ziedojat, jūsu lūkšanas, tās nav vēlas, tas ir viens liels Dieva plāns. Un man iedvesmo to, ka tas nav Sātana plāns. Tas ir Dieva plāns, priekš mūsu zemes. Un viņš teica, ka viņš satikās ar Aleksē, viņš tagad viņam ir kontakti, un tagad maz soli pa solim sākas tieši šī sadarbība ar šo lūkšanu dievkalpumu, kas 27 gadus jau, 24 stundas dienaktī iet lūkšana. Un tas akali vēl viens pile,
tam pravietojumam, par ko mūsu pravietis teica. Tāpēc es jūs iedvesmoju, kad jaunā paudze ir Dieva plānā. Es nesaku, ka citas baznīcas nav Dieva plānā. Es tagad runāju par mūsu baznīcu. Kas man ir personīgi iedvesmo, ko es atrodos pareizā vietā un es daru pareizu darbu. Ka es zinu, uz kuri mēs ejam. Mums ir nosprauktas mērķis, mums ir dot pravietisks vārds, uz kuru mēs skatāmies, uz par ko mēs lūdzam, un mēs kā tie sargi uz mūriem. Ja ir skanējis par šo pilsētu pravietisks vārds, lūdziet par to, aplieciniet garīgā pasaulē to, lai visu, ko tu teici, Dievs, tas ir jā un amen, Jēzus Kristus vārdā. Ziniet, ja mēs skatāmies sargu funkciju, viņi patiesībā sargi jau nav daudz, liels mūris, nu, sargi, ja kara pulka skaits varētu būt 200 tūkstoši, tad sargi kāds 100 vai 200. Bet viņi ir tie, kas aizsargā pilsētu. Viņi ir spējīgi celt trauksmi, viņi ir spējīgi nest šo, tā kā garīgā pasaulē, kā mēs baznīcu šo lūkšanu sardzi, redzot ienaidnieku. Un ziniet, pats interesantākais pat par to, ja mēs atgriežamies, 10 gadu apakaļ, kad viss pārējā baznīca Aleksiem teica, pa kādiem tur homoseksuāls, pa kādiem tur tu vispār, pa kādu politiku tu runā, vai par kādiem tur musulmaņiem tu runā, tas viss ir kaut kur, un tālāk. Tad, ja mēs pastāvamies tagad mūsdienās, patiesībā ir pa gan homoseksuāliem, pa musulmaņiem viens tās pašas idejas, ko teica Aleksies 12 gadu apakaļ, sāk runāt visi mācītāji. Vienkārši sargu taura bija izskanējusi, lūkšanas bija izskanējušas, un tagad Dieva tauta, kas ir varbūt citas baznīcas, citas deminācijas, bet tie, kuru sirds arī atvērtas Dievam, viņi arī ceļās kā Dieva karēvi un arī piebiedrojuši šai lūkšanai. Tāpēc visu, ko jūs dariet, ka jūs esat uzticami mācītāji, paldies par jūsu mācītāju, kura dzird Dieva balsi, kura zina, ko darīt, kura tiešām šai reģionā, šai pilsētā, Ventspilī, un es zinu, ka Liepājā brauc, es zinu, ka vēl ir kaut kāds vietas, jā, Kuldīga vēl ir, jā, kad jūs darat to varano lielo Dievu darbu, un jūs esaties sargu uz mūriem. Kad atnāk tavā prātā tā doma, ka tu esi noguris, vispār, vai es, ja es kaut ko daru, vai vispār tas kaut kam ir vajadzīgs, vai vispār tas ir, nu, vajag, zinu, ka tas ir vajadzīgs, jūs esaties sargi. Un es zinu, ka tiešām nāks kā balva liela Dieva autoritāte tavam kalpošanām, mūzikas kalpošanām, lūkšanu kalpošanām. Nāks liela Dieva autoritāte. Tu tici tam? Tu tici tam? Man ir sanācis kaut kādā iedasmo to, ka visu, ko jūs darat, tas nav veltīgi. Visu, ko jūs lūkšanā nesat Dieva priekšā, tas nav vienkārši gaisa kūšana. Es zinu to, kad mēs visi esam Dieva plānā lielā, un tas jau sāk notikt. Gaidiet, jauns laiks ir atnācis, jauns laiks slavēšana atnācis, jauns laiks lūkšana atnācis. Dieva autoritāte tiks, Dievs pats savu autoritāti cels tavā kalpošanā. Un es ticu tam vārdam, ka daudzi nāks pie tevis, kā sacīja Dievā, pieķersies, saka, parādi man savu Dievu, ko mums darīt. Jo mēs zinām, ka jūs ejat uz priekšu kādu ledlaužu. Jūs dariet to, ko mēs nekad neviens nekad neesam darījuši, bet mēs saprotam to, ka kad jūs esat pareizā virzienā, un ja mēs gribam redzēt Dieva slavu, mums jāiet tajā virzienā. Ziniet, jaunā paudze tas ledlauzes. Pateicoties Aleksējam, pateicoties kuram katram, kas piekrita šiem pravietiskiem vārdiem, piekrita šim svaidījumiem, iet aiz viņu, mēs esam ledlauži. Mēs izējām uz priekšu, un pēc tam tu sāc skatīties, kad aiz mums jau iet pārējie. Nu, tāds ir mūsu liktenis, bet arī mūsu alga. Saki savam kaimiņam, tie būs varena alga no Dieva. Par tavu uzticību. Par tavu uzticību varena alga būs no Dieva. Ziniet, divas lietas, ko es gribēju šodien padalīties, tas ir, kas man bija tā šī viena no šķautnēm, to, ka mēs lūdzam mēlēs, jo tas man pašam palīdzēja. Līdz tam es tiešām man bija jautājums, kāpēc man tas, jo Aleksejs tagad arī, nu, ļoti, saka, pielūdziet mēlēs, izmantojot šo dāvanu, to darīt un tā tālāk. Un es domāju, nu, es lūdzu, nu, ko es tad, nu, lūdzu, nu, ko tālāk, viss ar to ir beidzās, zin kā, viss. Bet tad, kad, nu, mēs sākam rastušu daķi,
nu, spriest par to, un tieši kā atvērās šī paralēlās vietas par to, ka tur šīs valodas bija sašķeltas, šeit šīs valodas savienojas kopā, ka to, ko mēs darām, lūdzot mēlēs, ka tā ir debesu valoda, ka tas ir reāli Dievs visu dzird, Dievs visu saprot, un ka tas ir ļoti liels varens ierocis, lai mēs varētu augt tālāk, lai mēs varētu dzirdēt pravietiskus vārdus personīgajā dzīvē vai kalpošanai, izmantojiet ierocis. Tas ir pirmais, ko es gribēju jums teikt, izmantojiet, runājiet, debesu valodā. Nevis citāt, bet runājiet, lūdziet viņam debesu valodā. Tas ir forši. Un tas, mums, tas mani personīgi, tas mums ir katru vedīs no slavas slavā, no dziļuma dziļuma, un mēs Dievu sāksim saprast vēl vairāk un vairāk. Un otrais, ko es gribēju jūs iedrisināt un pateikt, paldies, ka jūs esat šeit. Paldies par katru jūsu lūkšanu. Paldies par to, ka par jūsu uzticību. Par to, ka jūs, kā tie kalpotāji, Mozam turēja rokas pacēlts, lai viņš nenogurtu. Jūs turat jūsu mācītāju rokas. Un jūs esat šeit, kā sargi uz mūriem. Jūs esat šeit, Kuldīgā, Ventspilī, Liepājā. Un es domāju, ka Dievs vēl atvērs vēl kaut kādas ceļus reģionā, kur jūs esat šie sargi. Kur jūs esat tie, kas neļauj sātana plāniem piepildīties. Par to mums liels paldies, es jūs iedvesmoju. Un teiktu, ka nav nekas veltīga nāks. Nāks atbildes, nāks atvērsies tās durvis, kas bija cieti, Jēzus Kristus vārdā. Dosim lielu Dievam slavu. Paldies Tev, Dievs, ka Tu esi mums piesauc šeit. Paldies jums. Es nezinu, es varētu vēl katram, vai es jau varu katru pieiet, vēl roku paspiet, bet tiešām visu, ko jūs darat, dariet droši, dariet, un jūs zinat, ka jūs ir Dieva plānā. Un ja mēs esam Dieva plānus, tad tas nozīmē, ka Dieva aizsardzība un eņģeļi kalpo katram no mums. Ziniet, ka tavas vajadzības tiks piepildītas. Jo ir arī apsolījums. Ja mēs piepildām Dieva vajadzības vai Dieva namā, tad ir mūsu vajadzības Dievs piepildīs. Bet tad, kad mēs tā kā egoisti, Dievs iedo man, iedo es gribu, tad mēs vēl esam bērni garīgi. Jo bērni principā dzīvo, es gribu ēst, es gribu pienu, es gribu, viņš nedomā par to, ka kaut kas cits. Bet es ticu vien, ka mēs esam izauguši. Ka Dievs mūs tiešām ir no jauniešu, 7-gadīga vecuma ir garīgi pārvedusi jau kaut kādā, kad mēs sākam kļūt garīgi vecāki, mēs esam briedušāki un mums ir citu uzdevumu dot. Mums ir daudz lielāka atbildība. Un es zinu, ka Dievs mūs gatavotai atbildībai. Un mēs esam spējīgi nešu atbildīgi. Mēs esam spējīgi nešu atbildīgi. Mēs esam spējīgi būt tiem sargiem uz muriem. Jā, tas sakiet amen. Tad es jums, amen. Es jums novēlu, tiešām. Iet no slavas slavā un būt šiem sargiem, būt šiem spēcīgiem sargiem. Un ziniet, Dievs mūs apģērb savos ieročos. Un mēs būsim spējīgi atvairīt sātana bultes un vēl vairāk. Tie, kas kalpo Dievam, vai kā rakstīts ir, paslaļējuši viņa jāpraslauļu. Tie, kas mani slavēs saviem darbiem ar savu dzīvi, es viņus pagodināšu. Ventspils draudze, jūs tiksiet pagodināti personīgi no Dieva. Tā ir mana ticība un jums paldies. Paldies, ka mani klausējāties tādu neprofesionālu sludinātāju. Bet, nu, man teica, mana mīļā sieviņa teica, dalies ar to, kas ir tavā sirdī. Tās divas lietas tiešām bija manā sirdī, jo es pats analīzēju sevi. Un es mācos, nu, un es arī šodien mēģināju jūs ievilkt tajā, iem tajā svišana ģīsti, jo es nekā Latvijas svišana svētdarbībā, kad tas iet tādā jaunā etapā, kad mēs runājam Dievas valodās, mēs atveram savu prātu un savu sirdi un sakam, Dievs, ko tu gribi darīt, uz kurien iet nebaidīties to darīt, jo es pats tagad to mācos, reāli es to mācos, un vēl jums to pašu. Un otrs arī to gribētu tiešām, tas bija manā sirdī no rīta. Es domāju, runāt tikai par mēlēm, bet manā no rīta bija tiešām, pasaka viņam lielu paldies. Es zinu, ka Dievs šodien jums teica lielu paldies par jūsu uzticību. Pats Jēzus teica caur mani, paldies jums. Bet esiet uzticīgi, ejiet tālāk, es jūs svētīšu. Dievs jūs svētīs. Es tam ticu, jūs man pēc tam liecinu, Dievs jūs svētīs. Tie nav tukši vārdi. Nāks, atvērsies ceļ, nāks alga no Dieva. Paldies jums vēlreiz. Halleluja. Slavu Dievam.